Šodien es ziņoju pa Latvijas Krievu Savienības vēlēšanu aģitācijas materiālu pārkāpumu. Proti uz šī vēlēšana aģitācijas materiālu nekur nebija norādīts, kas šo materiālu apmaksā, cik liela bija tirāža, un ka tā ir politiskā reklāma. Kaut arī to būtu bijis jānorāda atbilstoši priekšvēlēšanu aģitācijas likuma daļai saistībā ar iespiedrukas materiāliem. Cerēsim, ka knap šai prokrieviskajai partijai tiešām uzliks nopietnu sodu. Paldies, ka skatījāties!